Re! Viss ēters ir te! Šodien ir informatīvā onkoloģisko saslimšanu profilakses diena. Tā saucās Esi gudrāks par vēzi, vai tās moto ir tieši šāds. Visas dienas garumā notiks dažādas aktivitātes, kurās bez maksas var iesaistīties ik viens, kuram rūp savu veselību. Un vairāk mēs jautāsim Latvijas onkologu asociācijas valdes loceklei asociētai profesorei Alintei Hegmanei. Labrīt! Labrīt! Paldies, ka esat šorīt mūsu studijā. Runājot par kopējo situāciju, kāda tā ir Latvijas onkoloģijā? Ja mēs runājam par saslimstību, tad katru gadu ar šo diagnozi pirmo reizi saskarās gandrīz 12 tūkstoši cilvēku. Saslimstība pieaug. Tas, protams, nav dramatiski. 10 gadu laikā saslimstība nav dubultojusies, bet pieaugums ir apmēram 20%. To var saistīt ar to, ka populācija noveco kopumā, vai ir vairāk vecu cilvēku, bet var saistīt arī ar to, ka pieaug novēršamo riska faktoru daudzums. Teiksim, smēķēšana, neveselīga uztura lietošana, liekais svars, maskustīgums, alkohola lietošana. Netiek pilnīgi izmantotas iespējas vakcinēties, jo tiek uzskatīts, ka apmēram 40% gadījumu vēzes varētu būt novēršams, ka vēzes neizveidojās. Jā, visus pasākumu kopums labi darbojās. Tātad dzīvesveids, pārtika, kustības, kaitīgie ieradumi. Jā, nu, bet vai cilvēku aktivitāte, izmantojot valsts apmaksātās veselības pārbaudes, jeb skrīningus, pieaug, uzlabojas? Jā, uzlabojas. Mēs esam vēl labu gabalu no mūsu optimālā skrīninga atsaucības līmeņa, bet salīdzinoši ar skrīningu pirmsākumiem, ka šī atsaucība bijām 20%, šobrīd jau mēs sasniedzam gandrīz 50% atsaucību. Cik labu gabalu mēs esam no optimālā līmeņa? Optimālais būtu 75-80% no uzaicinātajiem. Cik gados ir šis pieaugums no 20 līdz 50? Šis pieaugums ir apmēram 5 gados. Tas nav tik ilgs laika periods. Tas nav tik ilgs laiks, ja turpināsies iedzīvotāja atsaucība tādā pašā ātrumā. Es domāju, ka mēs šo optimālo līmeni sasniegsim. Bet nu, nav noslēpums, ka diemžēl ir daudz cilvēku, kas neiet, piemēram, skrīningu pārbaudēm, tāpēc, ka baidās, ka atklās kaut ko sliktu. Kā jūs viņus iedrošināt? Ko jūs viņus tieši tā. Tas ir šīs dienas programmas mērķis – informēt, jo informēt cilvēks parasti tik ļoti nebaidās. Viņš zina, ka pat ja šī diagnoze tiks uzstādīta, mēs neatstājam cilvēku vienu pašu, tad tālāk seko papildus izmeklēšana un ārstēšana. Un agrīnās stadijās vēzes ļoti bieži ir pilnīgi izārstējams. Tātad nav jābaidās, bet ir jādodās. Visticamāk neko neatklās, bet ja atklās, tad tiksim galā. Jā, atklās, tad ārstēs, jā. Kādām pazīmēm savā ķermenī varbūt jāpievērš īpaša uzmanība, kad steidzam jādodas pie ārsta? Kam, jā, kam var pievērst uzmanību tāds rakstīts? Protams, ir. Atkarībā no audzēja lokalizācijas ir tā saucamās vizuālās audzēja lokalizācijas, piemēram, ādas vēzes, jebkurām ādas izmaiņām vajadzētu pievērst uzmanību. Un pat, ja cilvēks lieku reizi aizies pie ģimenes ārsta vai dermatologa, tas noteikti būs labāk nekā ignorēt kaut kādu ādas veidojumu gadiem, un pēc tam jau tad ir liela problēma, ar kuru ir grūti tikt galā. Runājot par šo profilaksu, kā strādā zaļais koridors tajos gadījumos, kad ir pamatots aizdoms, ka šī slimība ir un cilvēku sūta pa zaļo koridoru uz ātrākām pārbaudēm? Zaļais koridors strādā, un tā ir iespēja agrāk uzstādīt diagnozi. Tam cilvēkam, kurš nokļūst zaļajā koridorā, šie te visi nepieciešami izmeklējumi tiek nodrošināti ļoti saprātīgā laika periodā, tas ir dažu nedēļu laikā. Kas būtu uzlabojums vēl šajā ziņā? Zaļais koridors principā ir laba aktivitāte, bet tam ir jāsako tālāk ārstēšanai un ir jābūt izmeklēšanai pieejamai arī tiem pacientiem, kas, teiksim, jau ir bijusi diagnoze un vajadzīgi izmeklējumi, jo vēzes var atkārtoties. Un šie pacienti šobrīd ir ārpus jebkāda koridora, un uz viņiem attiecās šīs ilgās gaidīšanas rindas vairāk mēnešu garumā. Par to ir runāts ar likumdevējiem? Galā tas ir tieši saistīts ar to, kādu mums ir. Jā, protams, mēs par to regulāri runājam, un mēs priecājamies, ka kaut kas virzās, bet ir ļoti daudz vēl uzlabojama. Tātad šodien no 10:00 rītā līdz pat 6:00 vakarā ik viens tiek aicināts uz tirdzniecības centru Origo un Rīgas dzelzceļa stacijas piepilsētas zāli. Tur visu dienas garumā tātad notiks dažādas aktivitātes, varēs klausīties speciālistu lekcijas, konsultēties ar ginekologu, urologu, gastroenterologu, dermatologu un arī ar pacientu atbalstu biedrībām. Tātad pilnīgi brīvi, tikai
jāiet un jādara, vai ne? Pilnīgi brīvi jāiet, jāpiedalās, jāinteresē. Un jo ātrāk, nu, ja tiešām kaut kas nav labs, tiek atklāts, jo ir daudz labāks iespējas. Jo lielāks iespējas, ka cilvēks būs dzīvs. Bet svarīgi droši vien iet arī cilvēkiem, kur ir jūtas un ir pilnīgi veseli, vai ne? Protams, tas ir skrīninga mērķis. Nu, sijājošās diagnostikas šeit tiek uzaicināti pilnīgi veseli cilvēki, lai mēģinātu vēzi atklāt ļoti, ļoti agrīnā stadijā vai pat priekšvēža stāvoklī.